Ingūnas un Aivara Zariņu ģimenē aug četras atvases. Māsiņām Liesmai, Laumai un Rasai pirms pusotra gada piepulcējies Pēterītis, kur šoruden pošas uz dārziņu, tā ka var teikt, ka Zariņiem skolas gaitās dodas visa četrotne. Nu, rūpes jau ir, jā, lai tur pietiktu. It kā nevar saprast, vai tur skolā, nu, vai tur būs kaut kādas tās darba burtnītes sagatavotas vai ne. Nu, nopirkām mēs tās darba burtnītes, bet nezinu, vai tā vajadzēja, vai tā nevajadzēja aizies uz skolu. Tad jau redzēs. Galvenais tā, nu, tas satraukums varbūt vairāk ir par to, kā nu, Laumai 9. Klase jābeidz būs. Tur lielāka slodze un ne tikai pamatskola, bet arī mazākas skola būs jābeidz. Tā, un arī par to, kā Rasiņai iejutīsies skolā. Nu, es ceru, ka labi. Līdz šim dārziņā arī ir iejutusies tīri labi. Tā kā gan jau skolā arī iejutīsies. Vecākās māsas ir ģimnāzistes un ilgojas atkal satikt skolas draugus, atsākt mācības mūzikas skolā, bet Rasa šogad būs pirmklasniece. Aivars atzīst, ka lielākie tēriņi bijuši tieši pirmklasnieka vajadzībām. Lielajām meitām daudz kas noder no iepriekšējiem gadiem. Mēs aizgājām uz Zvaigznes grāmatnīcu un iztērējām pārpa 50 latiem. Nu, tad tur vēl tur, nu, protams, tur nebija somas iekšā, tur nebija nekādas tur apģērbi, kas tur varbūt kaut kas vairāk speciāls, tur, piemēram, sportam vai kas tā. Nu, Rasai, paldies Dievam, ir saglabājies no māsām treniņu tērps un tā. Formas. Nu, formas arī, jā. Nu, šogad it kā nesanāk mums laimi jaunu formu pirkt ģimnāzijai, bet, nu, citus gadus ir, jā. No vecajām burtnīcām ir ekonomika mums. Daudz klades un burtnīcas visādas. Angļu valoda no vecajām burtnīcām. Iespējamiem priekšmetiem. Arī ķīmija no vecajām burtnīcām. Ar grāmatu. Nu, skaitās viņa kā burtnīca. Vismaz sarakstā viņa ir minēta kā burtnīca. Kurām, cik viņa biezi ir? Kas skolā nam jāstiet uz skolā? Jā. Nē, šis tā nav. Nu, nu, no biezajām vēl ir arī, kā mums teica, ka visiem trim gadiem vajag šitādas klades. Citiem gan ir ar mīkstiem vākiem, varbūt uzciņu mazākas. Jā, bet spēlējām šādas izturīgākas. Aivars iztikšanu nopelna ar datorlietām, tulkošanu, pašlaik vada kursus bezdarbniekiem, bet Ingūna ir mājasaimniece. Ģimene tieši pirms krīzes burbulī iegādājusies māju, par kuru nu jāmaksā kredīts, tāpēc priecājas par ikvienu atbalstu. Daudz mums palīdz, protams, arī draudze. Mēs esam nu, kristiešu ģimene un... Un visi piedalāmies aktīvi draudzes dzīvē, mums arī tiešām ir tie draugi, kas mums arī palīdz. Ielikas sludinājumi viena paziņa, ka galds viņam, datora galds ir. Nu, bērni izauguši, nu, viņi nezinu, kur likt to galdu. Nu, es pieteicos un iedevu uzdāvināju, vienkārši tā patās paldies. Par paldies tā arī atdevu, atvedu mums, pat atvedu uz šeien ar piekabīti. Mēs tik atliku uznest augšā. Skolas gaitām Zariņu ģimene ir sagatavojusies. Rasai vislabāk patīk jaunā skolas soma, bet Liesma jau kaļ nākotnes plānus, kā kļūt par restauratori. Mazo Pēterīti māsas iesaukušas par evidentu, tāpēc uz istabas durvīm skaidri norādītas īpašumtiesības. Rasa lepojas, ka labi zina ābeci jau pirms skolas gaitām. Dzimters stāsta. Man dzimtene ir Latvija. Es te piedzimu un dzīvoju. Latvijas karoks ir šāds. Latvijas dzimšanas diena ir 18. novembrī. Manas dzimtenes Latvijas himna sākas tā. Dievs svētī Latviju mūsu dargo tēviju.